Valsts drošības dienests jaunā gada pirmajās dienās aizturēja Krievijas mēdijas Sputnik redaktoru Maratu Kasemu, kurš gada nogalē bija atbraucis uz Rīgu no Maskavas. Tiesa piekrita viņu apcietināt izmeklēšanā par iespējamu Eiropas Savienības sankciju pārkāpšanu. Ruski cilvēk Marat Kasems, graždanin Latvijas. 32 gadus vecais Kasems ir dzimis un audzis Latvijā. No tēva puses viņam esot rādi Jemenā. Kā pats minēja sociālajos tīklos, iegūst Latvijas pilsonību naturalizācijas ceļā, bet par savu tēvu zemi uzskata Krieviju, pabeidzis Tautu draudzības universitāti Maskavā. Pirms 10 gadiem Kasems izmēģināja laimi Latvijas politikā, kandidējot uz Salaspils novada domi no Saskaņas centra, bet netika ievēlēts un tāpēc nolamāja konkurentus un vēlētājus. Jūs izdarījat nepareizu izvēli un jūs dzīvosiet 4 gadus dirsā, un katru dienu celsieties no rīta un nožalosiet par savu izvēli. Kasema teiktais nebija pieņemams partijas vadībai un viņu izslēdza. 2018. Gadā Kasems ar otro numuru aiz līdera Jura Žuravļova nesekmīgi mēģināja tikt Saeimā no saraksta par alternatīvu. Tajā laikā Kasems jau uzturējās Maskavā, strādāja Krievijas valdības mediju grupā Resija Sivoģņa par aģentūras Sputnik Lietuvas redaktoru. Tāpēc Lietuva Kasem iekļāva Melnajā sarakstā, 2019. Gadā viņu aizturēja viņas lidostā un izraidīja. Pērn, stāstot par šo gadījumu, Kasems atklāja, ka tolaik viņam bijusi arī Krievijas pilsonība, kas Latvijas pilsoņiem vienlaikus nedrīkstētu būt. Kas man palīdzēja šajā situācijā? Kaut arī esmu Latvijas pilsonis, man palīdzēja Krievijas vēstniecības darbinieki, tāpēc, ka es biju Krievijas pilsonis tajā brīdī. Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldei nav ziņu par Kasema dubult pilsonību, un pašreizajos apstākļos to būtu grūti pārbaudīt. Līdz apcietināšanai Kasems vadīja gan savus raidījumus, gan uzstājās pie citiem. Regulāri viņš intervējas Krievijas ārlietu ministrijas preses sekretāri Mariju Zahārovu, kur iekļaut Eiropas Savienības un ASV sankciju sarakstos. Viņi vyklūčili visi. Исключили российские телеканалы из сетки и оставили одну кабельную дождь. И показали хороших, везде, как бы хороших они, русских. Да, правильно. Они промыли мозги, прочистили местным русским, которые живут там из поколения в поколение. Но это не вышло. Русские продолжали, тупые, какие русские в Латвии. Не поддаются дрессировке. Cita propagandista Vladimira Solovjova kanālā, piemēram, Kasems analizējas aizvadīto Saeimas vēlēšanu rezultātus, apgalvojot, ka labais Zaļo un Zemnieku savienības starts skaidrojams ar to, ka vēlētāji piekrituši partijas premjera kandidāta Aivara Lemberga 2014. Gada izteikumiem pret NATO. 115 tūkstoši cilvēku uzskata, ka NATO Latvijā ir okupācijas karaspēks, un viņi ir gatavi to pateikt vēlēšanu biļetenos. Viņi to izdarīja. Tie nav kaut kādi 10 margināļi. Tā ir tā saucamā Latviešu partija. ZZS priekšsēdētājs šādai interpretācijai iebilst un uzsver, ka partija atbalsta NATO spēku klātbūtni. Kremļa propagandisti izmanto katru iespēju un pieķerās pie katra vārda, kas ir izteikts vēsturiski, tajā laikā starp citu vēl vēsturiski, kad nebija šāda situācija un nebija šis teroristiskās valsts iebrukums Ukrainā. Un es domāju, ka drošības iestādes ir labi nostrādājuši. Kasems, acīm redzot, ir nozīmīgs zobrads Kremļa propagandas mašinērijā, ja reiz viņa izpestīšanā no cietuma iesaistījušās redzamākās Krievijas mediju figūras. Pie Latvijas vēstniecības Maskavā protestē Resija Sivoģņa vadītājs Dmitrijs Kiseļovs un no ASV deportētā Krievijas aģente Marija Butina. Tematam pievērsās arī ārzemju auditorijai domātais Kremļa kanāls RT, iekļaujot melīgus apgalvojumus, ka Latvija nerīkojas patstāvīgi, bet pēc Eiropas Savienības un ASV norādēm. Ārlietu ministrijas pārstāve Zahārova paziņoja, ka Krievija centīsies panākt Kasema atbrīvošanu starptautiskās organizācijās. Tāpat par to solīja domāt Krievijas valsts domē. Ar kārtējiem nepatiesajiem apvainojumiem paspīdēja arī komunists Bennes Saijo. Viņa dzīvība ir briesmās. Esmu pārliecināts, ka manu draugu tagad spīdzina un sit. Kasema Telegram kanālā trešdien tika nopublicēta viņa vēstule no centrāla cietuma, kurā nav ne vārdu par iespaidošanu. Viņš raksta, ka ēdiens ir ciešams, vislabāk garšo zivis, zaudējis 8 kg svaru. No valsts drošības dienesta skaidrojuma izriet, ka Kasems būdams Sputnik darbinieks pārkāpis pret Krieviju noteiktās sankcijas. Tikmēr Krievijas mediji spekulē, ka Kasemam varētu inkriminēt arī spiegošanu, bet oficiāla apstiprinājuma tam nav. Man šobrīd nav informācijas par spiegošanu. Man nav šādas
sācis. Es nevaru ne noliekt, ne apstiprināt. Saistībā ar šiem prokrieviskiem aktīvistiem, es domāju, ka viena daļa no viņiem, pavisam droši mēs varam teikt, ka ir darbojušies kā šādi ietekmes aģenti un faktiski spiegi, sadarbojoties arī ar Krievijas drošības dienestiem. Un to vai vērtē tālāk drošības dienestu un tiesa par to, kurā gadījumā ir konstatējama šī spiegošana, kurā gadījumā tas nav konstatējams, bet fakts kā tāds, ka šīs ietekmes aģentu tīkls no Krievijas puses ir bijis izvērsts visās Baltijas valstīs, tāpat kā daudzās Eiropas valstīs. Bet šo jūs sakat, tā kā, nu, vairāk zinot par lietas apstākļiem vai izsakat tādu, nu, minējumu? Gan. Kasema tēva nolīgta advokāta Īma Jansone de facto sacīja, ka klients šonadēļ atradās karantīnā, tāpēc ar viņu vēl nav tikusies. Bet lēmums par Kasema apcietināšanu ir pārsūdzēts.